Ceļa posms, kurā šodien notika traģiskā sadursme, principā ir taisns un labi pāredzams. Liepājas šoseja blīdene. Uz ceļa no trieciena izbirusi krāva, betona apmales. Smaga auto vadītājs policijas auto turpina sniegt paskaidrojumus. Viņa traumas ir nobrāzums no drošības jostas un skats, ko būs grūti aizmirst. Frontāli virsū lidojošu auto. Divi zilie maisi, viegla auto šoferis un pasažiere. Visu, ko varēja izdarīt glābēji no vugd, atgriezt viņa auto, lai izceltu mirušos. Šobrīd jāsaka tā, ka vairāk vai mazāk tā ir sagadīšanās. Ceļa posms ir standarta posms, bet šeit ir negadījumi notikuši, kur viegla automašīna vadītāji iebrauc pretējā braukšanas joslā. Tas ir negadījumi iemesls abos gadījumos, faktiski visos trijos gadījumos uzsākt kriminālu procesu. 25 kilometru posmā divu dienu laikā notikušas trīs smagas avārijas ar bojā gājušajiem. 10 kilometrus no šīs vietas Liepājas virzienā vakar dzīvību zaudēja ģimene – māma, tētis un pusaudzis. Frontāla sadursme kravas automašīna, kur viegla automašīna iebraukas pretējā joslā. Un līdzīga situācija arī šodien, netālu no tās pašas vietas. Uzņēmumā Latvijas valsts ceļi skaidro, ka šajā posmā līdz šim avārijas nav bijušas bieži. To arī neuzskata par melno punktu. No tehniskā stāvokļa viņš ir labs, arī šie konkrētie posmi, kuros notika šie traģiskie negadījumi, tie ir tehniski labā stāvoklī, tie ir pārredzami, tur ir bijuši remontdarbi ne tik senā pagātnē un tādu infrastruktūras būtisku trūkumu mēs pat laban no savas puses nesredzam, bet lai tomēr pilnībā pārliecināties par to, ka no infrastruktūras viedokļa tiešām viss ir sakārtots, mēs pasūtīšam šo te ārkārtas auditu. Veicot šī posma auditu, CSDD vēlreiz pārliecināsies gan par ceļa apzīmējumu un zīmēm, gan to, vai skatu neaizsedz koku un krūmi. Tāpat Blīdene ir viens no posmiem, kurā šogad uzstādīs fotoradarus, kas fiksē braucēju vidējo ātrumu. Nē, līdz šim tur nav bijuši smagie ceļa satiksmes negadījumi un šīs te vietas nav bijušas arī starp melnajiem punktiem tā saucamajiem. Runājot par nākotni, bez audita arī tur vēl plānot arī vidējā ātruma sistēmas ierīkošana. Kā zināms, pat laban ir 16 posmos Latvijā ieviesta šī sistēma. Un turpmākajos gados, sākot ar šo gadu, ieviesīsim vēl 17 posmos, un viens no tiem būs arī no Blīdenes līdz Procainēm uz Liepājas šosei. Pieredze liecina, ka vidējā ātruma mērīšanas zonā apdzīšanas manevri krāsa samazinās. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.